Re! Viss ēters ir te! Vakar tika ziņots, ka otrdien Latvijā konstatēta 5082 jauna COVID-19 gadījuma. Tikmēr Nacionālā veselības dienas apkopotā informācija liecina, ka Latvijas slimnīcās kopumā vakar ārstējās 654 COVID-19 sasirgušie. Un par aktuālo situāciju Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā un iespējamajiem turpmākajiem scenārijiem šorīt sarunā ar slimnīcas valdes priekšsēdētāju Rinaldu Muciņu. Labrīt! Labrīt! Kā jūs ieskicētu pat labam to kopējo situāciju Stradiņa slimnīcā un kādā režīmā tad šobrīd slimnīca un darbinieki strādā? Kopīgā situācija slimnīcā ir mierīga, šobrīd ir lēzens, joprojām Covid pacientu pieaugums no nedēļas laikā kopš pagājušās nedēļas vidus līdz šīs nedēļas vidum Covid pacientu skaits mūsu slimnīcā ir pieaudzis no 60 līdz 80. Protams, mēs turpinām sekot notikumu gaitai un šie rekordi, ko mums rāda inficēto pacientu skaita pieaugums, tuvākā nedēļa parādīs, kā tas atspoguļosies uz stacionēto pacientu skaitu. Bet šobrīd, cik jums ir smagi slimo pacientu un kāda ir tā proporcija starp vakcinātajiem un nevakcinātajiem? Muciņkungs, vai jūs mūs dzirdat? Jo projām lielākā daļa mūsu pacientu... Es jūs dzirdu. Jā, lūdzu, turpiniet, jā. Jo projām lielākiem ir nevakcinēti. Un, protams, nozīmīgai daļai no Covid pacientiem ir nepieciešama intensīvā terapija, jo joprojām dominējošais ir omikrona paveids, bet kā mēs redzam no inficēto datiem šobrīd, atvainojos omikrona paveids, bet delta variants, bet omikrons pārņem Latviju un arī inficēto pacientu datos. Jā, kā jūs teicāt, ka tā statistika, kas šobrīd atspoguļojas inficētajos, visticamāk līdz slimnīcām tikai nonāks, ņemot vērā visu to iepriekšējo pieredzi, cik operatīvi jūs redzat tās iespējas palielināt gultu skaitu, atkal pārmainīt kaut kādas nodaļas un sagatavoties tam kaut kādam kritiskajam brīdim? Tas ir mūsu ikdienas darbs, un mēs redzam, ka šobrīd slimnīca ir pievarējusi trīs Covid saslimstības viļņus, un katrs no šiem ir bijis īpašs un neatkārtojās tieši viļņa scenārijas. Šajā brīdī mēs gatavojamies savādākam scenārijam, kad Covid inficētie pacienti būs decentralizēti ārstēti. Tas nozīmē, ka visbiežāk iespējamais variants būs, ka Covid būs blakus diagnoze un pacients tiks stacionēts ar kādu no citām saslimšanām un tikai stacionārais visbiežāk uzzināsim, ka pacientam ir blakus diagnoze arī Covid. Ar to ārstēšanai būs nepieciešama pamatdiagnozes ārstēšana un tai skaitā arī iespējamā Covid izraisīto komplikāciju ārstēšana. Jā, bažas noteikti arī rada omikrona lipīgums un arī tieši darbinieku vidū. Kā jūs šobrīd teiktu, kā ir ar darbiniekiem vai šobrīd ir arī daudz saslimošu mediķu vai arī noteikti kā kontaktpersonas tieši saskarē ar COVID-19 inficētajiem? Jā, mūsu darbinieku saslimstības atrauc mūs visvairāk, jo bez personāla mēs nevarēsim arī ārstēt pacientus. Pēdējās nedēļas laikā saslimušo darbinieku skaits ir dubultojies no 30 līdz 60 darbiniekiem. Šobrīd tas vēl nerada nekādas problēmas slimnīcas darbībā, bet ja saslimušo darbinieku skaits turpinās augt, tas iespējams arī var radīt zināmas izaicinājumus arī pacientu ārstēšanā. Mēs turpinām balstu vakcināciju. Aptuveni puse no slimnīcas darbiniekiem šobrīd ir saņēmuši jau trešo poti, un mēs turpinām darbu pie tā, lai arvien lielāks skaits slimnīcas darbinieku saņēma trešo poti un būtu pasargātāki no saslimšanas.
Mēs zinām, ka šodien stājas spēkā arī jaunā kārtība, kas ļauj saīsināt šo te pašizolācijas laiku pēc kontakta ar COVID-19 inficēto. Vai jūs redzat, ka tas varētu būt viens palīdzošs instruments? Nu, droši vien jūs arī zinat, cik daudz ir tādu gadījumu, ka tās kontaktpersonas tiešām ir ar simptomiem un gana bieži varbūt arī bez simptomiem. Vai jūs redzat, ka jūs šo izmantot un teiksim, tiešām tie mediķi, kuri jūtas labi, kaut arī ir bijuši kontaktpersonas, varētu turpināt strādāt? Ja situācija ir kritiska, tad noteikti mēs to izmantosim, un ja liels darbinieks skaits būs slimos, tad noteikti šādi pasākumi būs nepieciešami un liederīgi, lai palīdzētu mūsu pacientiem. Ja jūs jau minējāt, tad balss vakcīna šobrīd kā personāls saņems apmēram 50%, vai jums ir varbūt nu, kā īpaši jāpierunā šobrīd, vai jāvirza mediķi, personāls vakcinēties ar trešo potu, vai tur, teiksim, ir kaut kādi citi iemesli, varbūt vēl nav laiks pienācis, kā jūs to redzat? Nu, tur ir dažādi iemesli, gan nav pienācis vēl laiks, gan arī citi, bet nu, mēs turpinām dialogu, lai pārliecinātu, ka šis izdarāms ar lielāko steigu, pirms nav pārsteigts to pilni, un arī darbinieku sanāksme, kur mēs runāsim par vakcinēšanu nepieciešamību un arī pareizi individuālās aizsardzības līdzekļu lietošanu. Šis COVID paveids prasa spēcīgāks individuālās aizsardzības līdzekļus nekā tas bija iepriekšējos COVID slimstības viļņos. Un vēl par šobrīd slimnīcā, kā jūs teiktu, vai faktiski visi pakalpojumi atkal ir pieejami šajā stadijā, vai joprojām ir kaut kas atlikts COVID ārstēšanas dēļ, respektīvi, cik no tādas normālas ikdienas ir liela tā atšķirība šajā brīdī no tā pakalpojuma klāsta, no tā, ko slimnīca piedāvā pacientiem? Šobrīd nav liela atšķirība no tā normālā pakalpojuma klāsta. Visi pakalpojumi mūsu pacientiem ir pieejami, un es atzīmēt, piemēram, pagājušā gada decembrī tieši bija vislielākais stacionēto skaits, un tātad Covids neatrisina un nepalīdz citu saslimstību risināšanā, bet tieši bremzē, un pēc Covid viļņiem mums parasti ir liels arī citu pacientu pieplūdums. Arī šobrīd slimnīca ir noslogota, vairāk nekā 90% no gultām ir aizņemts, mēs palīdzam pacientiem visplašākajā spektrā un darīsim to, cik vien tas būs iespējams un cik vien to neprasīs pārorientāciju uz COVID pacientu ārstēšanu. Jā, un tas, kā sabiedrība, protams, var palīdzēt šobrīd mediķiem un slimnīcām ir doties saņemt balstu vakcīnu vai tiem, kas vēl nav uzsākuši primāro vakcināciju, to uzsākt šajā laikā. Paldies šorīt par sarunu, paldies mediķiem par darbu. Jā, tiešām vēlam veiksmi, izturību un pats galvenais veselību visiem. Jā, Rinalds Muciņš, Stradiņas slimnīcas valdes priekšsēdētājs.